Nu, ko kā redzat, esmu atpakaļ mežā. Šodien būs nedaudz citādāk kā pirms divām nedēļām, kad es paliku smuki teltī. Jo par cik es nedabūju guļamais, kas ir paredzēts lielākiem mīnusiem, tad es iedomājos, kāpēc man arī neatstāt telti mājās. Līdz ar to šodien būs improvizācija, centīšos uzbūvēt savu nakts migu no koku zariem. Iepriekš man īstenībā bija diezgan laba vieta, kur palikt. Tad es izdomāju, ka es palikšu tieši tajā pašā vietā. Un tagad nākot šeienas ierodas īstenībā, ka ir palikuši diezgan daudz dzīvnieku pēdas pa vietu, kur esmu gājis. Tur arī var redzēt, ka kāds ir kaut ko ārdījies. Cerēsim, ka tās ir mazās mīļās tirniņas, nevis kaut kāds mazs mīļš ilgbariņš, vai ne? Nu, jā, sapratu, ka vieta ir īstā. Apkārt ir diezgan daudz egles, no kurām es varu paņemt zarus priekš šavas migas, tīri, lai nodrošinātu siltumu. Un tāpatās arī kāda tievā kociņa, kas jau ir nokaltuši un kuras varēs izmantot kā balsts. Tā kā sāksim filmēt nakts mītnes būvēšanu. Notīrīšu tagad maksimāli sniegu. Priekš GoPro parastajā komplektā nenāk klāt stiprinājumu un es viņus neesmu paspējis iegādāties, jo es viņu vakar tikai dabūju. Tad, nu, nāksies improvizēt, tāpēc kā priekšpēdējā video, kur Džeks, kurš slēpoja, vienkārši mēs viņam piesējām GoPro šeit. Pirmā lieta, kas jāsagādā, ļoti, ļoti daudz egļu zari un par to arī sāksim. Nu, ejam! Mēs te redzam, zaķis atstājas lieldienu oliņas, varbūt būs kārtīgs vakariņas. Tā kā jā, zaķīši skraida, tas ir labi, bet kur ir zaķīši, tur arī vilciņi. Par to es neiedomājos. Cegļu zarus. Ierodas īstenībā lielisku variantu priedīti, kur ir diezgan slaida un nokaltusi. Un to tad īstenībā varētu izmantot gan priekš malkas, gan priekš balstiem, priekš manas naktmītnes. Kā redzat, esmu aizelsies, šis reāli fiziski grūti. Staigāt pa mežu, nākt visu zarus plus vēl filmēt, kas iespējams dod, tā teikt, visvairāk slodzi. Nu, ne slodzi, bet problēmas. Jo šobrīd reāli cenšos izdzīvot, bet gribu arī parādīt jums to, lai varbūt kādu jums arī iedrošināt, varbūt kādreiz pievienoties man, vai arī pašiem doties mežā un varbūt pat ne palikt pa nakti, bet vienkārši izbaudīt kādu skaistu dienu pie ugunskura, uztapt kādu cīsā rīt, iemalkot aliņu. Ideāli. Bet nu, tagad gāzīšu šito te sado priedīti. Kā redz, viņai augšā ir tikai sniegs, skujas nav, līdz ar to viņai ir gāžam. Mēģināsim trāpīt, nezinu, jūs redz, bet šajā tas šķirbā es ar visām citām priedēm. Tad nu, aiziet. Es reāli baidos, tas, ka viņi īstenībā varētu uzkrist arī kamerē. Tas galīgi nebūtu forši. Turpinam. Tagad bišķīt jāpiegrūž. Un cēs viņu krītīs, par kuras gribu viņu krīt. Jā.
aizmirst par sniegu. Vēl bišķi jāpizaļa. Ok. Ups. Nu jā. Protams, nesanāca. Bet ir tik viegli, ka vienkārši jāpaņem un jānogulda. Uz arīņš. Jānogulda. Es gribēju, lai viņi iekrīt. Tā nomērīts. Šis bija diezgan grūti. Is your life worth more than your life savings? Got 100 rats stacked in the basement lately. It make everybody hate me. Why you think I keep it all safe? They look at me strange, they say that I change. Cause I don't look back down the hack sideways. I keep to myself, that's the key to my wealth. Number two, never fuck with the 12. Ay. She weighing on me, she weighing on me. She weighing on me, yeah, she weighing on me. She weighing on me, she weighing on me. Yeah, she weighing on me, she weighing on me. She weighing on me, yeah, she weighing on me. She weighing on me, ay. You come and you go, you left me, I needed some more. Gandrīz kamēr trāpīju. Esmu savācis dažus baļķīšus, no kuriem taisīt. Nu, tehnis tā kā rekomendas statīvs, ja? Pieņemsim, ir 3 punkti. Augšā sasiena, apkārt egļu zara. Tikai šajā gadījumā man būs tā kā aplī. Mēģināšu salikt tos kokus, augšā savienot. Progress ir sekojošs. Esmu uzlicis ķipa tādas kā savienojuma vietiņas, jā, lai var sākt likt egļu zarus. Šis ir ļoti, ļoti, ļoti švaks rāmis, jo es pazaudēju zāģi. Un pat cik manīgi nav, tad es nevaru sazāģēt tos garos vairāk, ja tās būtu salētas maz divreiz vairāk. Bet par cik šobrīd tāda opcija nav, tad mēģināšu kaut kā kabināt iekšā egļu zarus. Un cerams saies. 5 minutes later. Šādi īsti nesanāks, jo vajag vairāk balsus, kas tur to zars, vairāk viņi vienkārši kritīs iekšā teltī. Iešu salasītos, uzlikšu pa virsu, nefilmēšu, jo sāk jau lēnām tuvoties vakars un būšu atpakaļ pēc 3, 2, 1 ar uzlabotu māju. Ok, izsās krietni daudz cilvēšāk, ne? Turpinu likt zars. Viss ir aplikts ar zariem. Cauri, protams, vēl spīd. Tās visas vietas vajadzētu mēģināt maksimāli laistaisīt, kur tā vairāk spīd. Pārējus domāju vienkārši pie apakšu pielikt vēl pāris egļu zarus un pa virsu uzmest sniegu, jo tādējādi būs vēl lielāka siltuma izolācija. Jāieklāj vēl iekšā sniegs un nosteikti, ka mana būda būtu gatava. Esmu visur slapš, visa galva, jā, sasvīdusi, jo šis bija reāli. Reāli grūti. Tagad ciešu pārģērbties, ja negribas vairs īsti baigi mitram staigāt. Kamēr
visas drēbes pārvilku un kaut ko arī bišīt ieēdu. Tikmēr jau ir palicis tumšs. Pirms es veicu, tā teikt, beidzamos darbus, jāiekuru un ugunskurs, lai ir kaut kāda dzīvība apkārt, lai ir kaut kāds siltums, jo šobrīd vienīgā pieejamā gaisa man ir prožektoriņš. Tā kā iekurināšu ugunskuru. I got Georgia on my mind, ain't nobody left behind. It's just me, my team, my weed, my babies out and parked outside. Call my mom and let her know that everything is alright. I got Georgia on my mind, ain't nobody left behind. It's just me, my team, my weed, my babies out and parked outside. Call my mom and let her know that everything is alright. Houston, Texas. My teachers had weapons. I get my ass whipped. I learn my lesson. I often question. Ugunskuriņš un mincītas rekuri blakus sildās. Problēma, ko es šobrīd saskatu savā mājoklī, ir tad, ja liesma ir lielāka, tad man īsti nav pa kurieni iziet ārā. Es nāk vienkārši gaidīt, kamēr liesma aprimsies. Ko es ceru, ka jūs mani redzat? Pulkstens ir... Es pats neko neredzu. Dūma acīs graužu. Pulkstens ir gandrīz 6. Nesen kā pamodos. Pirms stundas. Iekurināju ugunskuru. Tagad viņš deg pilnā jaudā. Pamodos no tā, ka bija vēsi. Bet vakardien veicu uzlabojumu savai mājai. Respektīvi uzliku jumtu. Un bija gan plusi, gan mīnus. Nebija iekšā tik daudz sniegs, kad ārā sniga, bet mīnus bija tāds, ka par cik es uztaisīju aizvēju, tad visi dūmi nāca iekšā un vēl projām nāk iekšā manā mājā. Tāpatās arī par cik diezgan daudz siltums nāca iekšā ar dūmiem. Tad tie ledus gabaliņi, kas bija palikuši uz egļu zariem, sāka kust, un krislajā, un uz brīdi man likās, ka man nāksies atgriezties mājā, jo guļamais palika slapš, bet satad risinājumu vienkārši pie ugunskura, pa pusītei žāvēt vienu pusīti, otru pusīti. Esmu palicis visu nakti, ko es iegodīgi nebija gaidījis, jo šis ir bišķīt ekstrēmākā palika teltī. Tajā vēl bišķīt pagulēs, pasildīsies, un būs vien droši vien jādodas atpakaļ civilizācijā. Jā, kaut kā tā. Nu, ko savu mērķi esmu sasniedzis? Esmu uzbūvējis būdu no lietām, kas ir pieejamas tikai mežā. Tāpatās man izdevās pārlaist tur veiksmīgi nakti. Un šo savu, nu jau tiešām saukšu par māju, atstāšu arī nākošajā nedēļas nogalē. Un pēc dažiem veiktiem uzlabojumiem, es domāju, ka to varēs saukt nevis par māju, bet jau par viesnīcu. Tā kā gaidīšu ciemos. Tīkās. Tīkās.